Meitenēm jau patīk pieredzējuši puiši. Ej, ne, Miki, ej. Bocītī! Iekšā. Vecs, viņam 28 gadi. Bet meitenes viņu mīl visvairāk. Nu, ķēvis, tirgu meitenes. Vislielākā piekrišana. Laikam tāpēc, ka pieredze, zini kā. Meitenēm jau patīk pieredzējuši puiši. Bucīts arī iet savā mājā. Nu, šitā mums tās dienas paiet, ja? Pa dienu pie datora, vai Rīgā, vai Siguldā strādājam. Es strādāju, Gunters jau visu laiku ir šeit. Vai nu šeit, vai izbrauc ārā uz Poliju vai uz Holandi. Un savukārt es vakaros, vēlākās pēcpusdienās uz šejieni. Jo ar tiem zirgu cilvēkiem ir viena tāda lieta, ka mums jau liekas, zirgs ir baigi skaisti. Bet pirms tu iegādājies zirgu, ir jāatcerās, ka zirgs tā ir milza atbildība. Neskatoties to, ka tev ir varbūt slikta veselība tanī dienā, tu esi piekusis, saguris, ārā augsts, dubļi vai karsts. Tev ir jābrauc uz to stāli pie tā sava zirga. Un ja tev ir jau bariņš ar zirgiem, nu tad tev ir jāizvēlas. Vai nu tu pats to visu dari, protams, vai nu tu atrodi strādniekus, kas palīdz, bet jebkurā gadījumā tie strādnieki jau reti kurš māk noteikt, vai tam zirgam viss ir kārtībā, vai nav viss kārtībā, kā viņš jūtās, kā viņam varbūt tas arī dienā ir jāpalīdz, vai arī tās maltītes ir jāsaplāno, arī treniņi ir jāsaplāno. Nu, tas viss ir jā. Var sakot, saimniekam ir ļoti daudz darba pašam, kas jāieliek. Manēji ir tā kā bērni. Viņi jau pazīst mani, ka es braucu klāt pēc mašīnas skaņas. Nē, tu neesi vienīgā. Vēl jau mans jaunskungs nav ienācis boksā. Mājās uzreizē. Mans jaunskungs, jā. Aiziet uz boksu?